Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 24. Nodaļā. Un redzi, divi no tiem tajā pašā dienā devās ceļā uz Emmaus, ciemu, kas atradās 60 stadiju attālumā no Jeruzālēmas. Viņi pārunāja visu, kas bija noticis. Un viņiem runājot un spriežot, pats Jēzus pienāca un gāja kopā ar viņiem. Bet to acīm nebija ļauts viņu pazīt. Un viņš tiem sacīja, par ko jūs te iedami spriežat savā starpā? Viņi noskumuši apstājās, un viens no viņiem vārdā Kleops sacīja, tu laikam esi vienīgais, kas Jeruzālimē būdams nezini, kas šajās dienās tur noticis. Viņš jautāja, kas tad? Un tie viņam sacīja, tas, kas notika ar Jēzu, nāceriet, vīru, kas bija pravietis, varens darbos un vārdos, Dieva un visu ļaužu priekšā, kā virspriesteri un mūsu vadoņi viņu nodeva, lai notiesātu uz nāvi, un kā viņu piesit krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš ir tas, kas izglābs Izraēlu. Nu jau ir trešā diena, kopš tas viss noticis. Mūs pārsteidz arī dažas sievietes no mūsu vidus, kas rīta agrumā bija aizgājušas pie kapa un neatrada tur viņa miesas. Viņas pārnāca un stāstīja mums, ka redzējušas eņģeļu parādību un ka tie sacījuši, ka viņš ir dzīvs. Tad daži no mūsējiem aizgāja pie kapa un atrada tiešām visu tā, kā sievietes bija sacījušas, bet viņu pašu tie neredzēja. Tad viņš tiem sacīja, Ak, jūs nesaprātīgie un sirdī kūtrie ticēt tam, ko runājuši pravieši, vai tad Kristum tā nevajadzēja ciest un ieiet savā godībā? Un iesākdams no Mozes un visiem praviešiem, viņš tiem izskaidroja, kas visos rakstos sacīts par viņu. Viņi jau bija nonākuši pie tā ciema, kur devās, un Jēzus izlikās, ka ietu tālāk. Bet tie sāka viņu pierunāt paliec pie mums, jo tuvojas vakars un diena jau galā. Un viņš iegāja, lai paliktu kopā ar tiem. Kad viņš apsēdās ar tiem pie galda, viņš ņēma maizi, to svētīja un pārlauzis deva tiem. Tad viņu acis atvērās un tie viņu pazina, bet viņš tiem kļuva neredzams. Un viņi sacīja viens otram, Vai mūsu sirdis nedega, kad viņš ar mums runāja, rakstus izskaidrodams? Tajā pašā stundā viņi piecēlušies griezās atpakaļ uz Jeruzālemi, atrada tur sapulcējušos tos 11 un citus kopā ar tiem un sacīja, kungs patiesi ir augšām cēlies un parādījies Sīmanim. Un viņi izstāstīja, kas notika ceļā un kā tie viņu pazina, kad viņš lauza maizi. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka mēs katrs varam sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mārtiņš Luters kādā vietā raksta, ka viens no instrumentiem, caur kuriem Dieva gars darbojas pie cilvēkiem, esot brālīgas sarunas. Tā ir vienkārša un reizē ļoti svarīga gudrība. Krīzes brīžos censties nepalikt vienam, bet meklēt citu cilvēku klātbūtni. Vēlams tādu, kur mums būtu iespēja nonākt līdz kādai dziļākai sarunai, kur mēs tiekam sadzirdēt un arī paši varam dzirdēt citus. Šķiet, ka tieši par šādu dziļu un dziedinošu sarunu vēstīja otro lieldienu tradicionālais teksts no Lūkas evaņģēlija noslēdzošās nodaļas. Mēs lasām, kā divi cilvēki, Kristus mācekļi, dodas prom no lieldienu svinībām Jeruzālemē uz mazu ciematu vārdā Emmaus, kā tie savā starpā sarunājas.
Un no viņu sarunām mēs varam nojaust, ka iepriekšējo dienu notikumi, Jēzus nāve, bija izraisījuši lielus jautājumus un lielu viļņošanos sava laika sabiedrībā. Kamēr valda spēcīgas emocijas, šādi notikumi mēdz attīstīties ļoti strauji, un mums pat nav laika par tiem padomāt. Taču paiet dažas dienas, putas ir noskrējušas, un tad parādās domas un jautājumi un šaubas. Jautājumi tobrīd tiešām netrūk, jo tomēr, lai kādas būtu reliģisko vadoņu bažas un argumenti, tas, kas notika lielajā piekdienā, ikvienam ebrejam bija skaidrs saprotams, ka tā ir ļoti nopietna problēma. Jo šeit jūds nodod jūdu, ebrejs ebreju, tautas vadoņi nodod vienu no savējiem, lai romieši, pagāni to nogalinātu. Šāda veida notikumi ir ārpus jebkuras saprašanas un bauslības noteikumiem. Tie nevienu domājošu cilvēku nevarēja atstāt vienaldzīgu. Parādās nopietnas šaubas, vai lēmums bija pareizs. Bet no Lukas evaņģēlija pierakstītās sarunas mēs nojaušam vēl vienu ļoti svarīgu faktu. Proti arī tuvāko mācekļu vidū Kristus augšām celšanās pieredze nenāca kā tāds zibens spēriens, kur pēkšņi viss ir saprotams un skaidrs, bet drīzāk tā nāk pakāpeniski, nu kā uzaustoša diena, kur sākumā tu redzi vēl tikai aprises un tad aizvien skaidrāk. Tas pirmais šoks ir, ka kādas sievas ir atnākušas un ieraudzījušas, ka Jēzus kaps, kurā viņš bija guldīts, ir atrasts tukšs. Tas ir atvērts, un Jēzus miesas tur vairs nevar atrast. Līdz ar to sāk cirkulēt dažādas versijas. Vieni runā, ka Jēzus ķermenis ir nozagts, vai nu pretinieki to ir izdarījuši, lai nepieļautu svētvietas rašanos, vai kādi no mācekļiem varbūt to izdarījuši, lai radītu tādu brīnumu efektu. Citi savukārt runā, ka Jēzus neesot viss nozagts, bet esot redzēts dzīvs, parādījies, viņu esot sastapuši kādi tuvākie mācekļi. Nu, vārdu sakot, baumas sākumā ir daudzas un ļoti dažādas. Nebūt nav viegli tajā visā norientēties. Un par to tad šie divi cilvēki ceļā runā, kas te īsti notiek. Viņiem tā runājot sarunas laikā, ceļabiedriem pievienojas vēl kāds nepazīstams cilvēks, kurš šķiet dodas tajā pašā virzienā. Atceļā no svētkiem, kuros bija jāpiedalās visiem, kas vien to spēja, šāda situācija nav nekas neparasts. Saruna turpinās, nepazīstamais sāk uzdot jautājumus. Tā it kā pats nenāktu no tās pašas Jeruzalemes, kur pārējie. Tas ir mazliet kaitinoši. Taču šie jautājumi, ko šis cilvēks uzdod, liek diviem ceļabiedriem no jauna formulēt savas domas un kaut kā nosaukt precīzāk vārdā, kas tad ir noticis un ko viņi patiesībā domā. Un tas ir tāds svarīgs atgādinājums, starp citu, ka garīgajos jautājumos bieži vien tā ir, ka trāpīgi uzdoti jautājumi, kas liek tev kaut kā lietas pārdomāt, ir pat svarīgāki par gatavām nogludinātām atbildēm. Jo tad, kad tev uzspiež atbildes no ārpuses, tā ir viena lieta, bet jautājumi palaiž kādu procesu pašā cilvēkā, kur tu esi spiests nonākt līdz savai atbildē. Katrā ziņā šī brālīgā saruna ievirzās tādā pietiekami spēcīgā emocionālā gultnē. Šie divi draugi pārmet nepazīstamajam, ka kas tad šis ir vienīgais, kas nav dzirdējis,
par to, kas ir noticis, par šiem notikumiem, kas saistās ar tautā iecienīto mācītāju un skolotāju Jēzu, ko virspriesteri ir nodevuši, atmetuši. Un savukārt nepazīstamais sāk abiem draugiem pārmest, ka tie ir sirdī kūtri un nav pietiekami rūpīgi lasījuši Bībeli, ja nezin paši, ka Dieva sūtītajam jau iepriekš tā ir paredzēts ciest, tāpat kā visiem praviešiem, ka tieši tā jau šai pasaulē notiek, un kā arī Mesija tieši šādā veidā ieiet savā godībā. Proti viņi emocionāli piesātinātā veidā runā un varbūt pat strīdas par šo jautājumu, kas tad ir noticis, vai nāve pie krusta, vai tas ir galējais pierādījums, ka Jēzus nebija Dieva sūtītais glābējs. Kā tas daudziem liekas, arī varbūt Jēzus šiem diviem draugiem. Viņam liekas tik dabiski pieņemt, ka ja Dievs būtu bijis ar viņu līdz galam, tad jau nekas tāds nebūtu varējis notikt. Un vispār, kā tad Jēzus var būt mūsu glābējs un pestītājs, ja viņš ir miris? Mēs cerējām, viņš saka, ka viņš izglābs Izraēlu, ka viņš sapulcinās karaspēku, ka viņš izdarīs to, ko mēs jau sen gaidām, bet nu viņš pats ir atmests un viss ir beidzies. Uz ko nepazīstamais cilvēks savukārt saka, bet jūs taču paši sakat, ka viņa kaps ir tukšs. Un vai tad vispār cilvēks nav kaut kas stipri vairāk, nekā tikai fiziskais ķermenis? Un vai tad tieši tas, ka Jēzus ir piedzīvojis šo netaisnību un izturējis līdz galam, palikdams tas, kas viņš bija, arī tad, ja tas nozīmētu saskarties ar neizpratni un netaisnību, vai tad tieši tā nav zīme, ka beidzot mēs esam satikuši īsto Mesiju, jo mums jau nevajag karavadoni. Tādu mums nekad nav trūcis visādi dumpinieki, kas nāk un saka, iesim un sadosim tiem, kas mūsu pretinieki. Mums vajag kādu, kas ir spējīgs mūs garīgi atjaunot, garīgi mainīt. Un tad, kad mēs būsim mainījušies, mēs varēsim ar laiku nokratīt fizisko jūgu no mūsu pleciem. Protams, es saprotu, ka šajā brīdī es ļoti spekulēju par to, kā tieši šī saruna norisinājās. Un tomēr galvenos elementus Lūkas evaņģēlijas mums atstāst. Abi draugi cītīgi stāsta par ārējiem notikumiem, un īpaši tālāk netiek par to, ka kaps ir tukšs un nav skaidrs, ko tas nozīmē. Bet savukārt mīklainais svešinieks visu laiku runā par garīgo, rakstos pamatoto iepriekš pravietoto aspektu, kurā šie notikumi, iespējams, ir jāuzlūko pavisam citā veidā, pavisam citā līmenī, un tad viņi maina savu jēgu un saturu. Tādā veidā dedzīgās sarunās paiet viss ceļš. Un dienas noslēgumā abi Emauss iemītnieki izdomā pierunāt šo svešinieku, palikt pie viņiem vēl pa nakti. Būtu interesanti vēl sarunas paturpināt. Viņi izrāda viesmīlību, it kā ļoti tradicionālu austrumu pasaulē, bet vēl ar vienu no cilvēcīgā viedokļa nebūtu ne pašsaprotami. Viņi ieaicina šo cilvēku pie sevis, un nu mēs lasam, ka viņi, gluži dabiski, dienas beigās sarīko kopīgas vakariņas. Viņi apsēž pie kopīga galda, lai mielotos. Un tad Lūka apraksta, ārēji ļoti mīklaina, bet garīgā nozīmē ļoti saprotam, ļoti dzīva epizode. Viņš raksta, ka šo vakariņu laikā, šī mielasta laikā, nepazīstamais viesis paņem maizi, saka svētības vārdus un sāk to dalīt pārējiem. Starp citu, ebreji sacīja svētības vārdus nevis par maizi, bet svētīja Dievu, kas maizi un citus augļus mums ir devis. Iepriekšējās sarunās, kamēr bija nodarbināts ceļabiedru intelekts un viņi centās saprast un atrisināt kaut kā šīs pretrunas tajā, kas ir noticis, nonākt līdz racionālām atbildēm,
viņi piedzīvo šo notikumu vienā veidā. Bet tagad pēkšņi viņi ir vakarā, viņi ir pie viena galda, tur vidū nepazīstams cilvēks, kurš lauž maizi un viņiem dala. Un redziet, tas ir brīdis, saka Lūka, ka ar viņiem kaut kas notiek. Jo šis mielasts, pat arī viņa apraksts, mums kaut ko atgādina, vai ne? Mēs to esam dzirdējuši, redzējuši no citām evaņģēliju vietām, ka tas bija veids, kā Jēzus mēdz darīt. Tas bija veids, kā viņš pulcināja cilvēkus. Un Lūkas saka, tanī brīdī viņu acis atverās un viņi atpazīst Jēzu kā to, kas lauž maizi kopā ar viņiem. Kā mēs to esam daudzreiz pieminējuši, Jēzum bija ļoti raksturīgi organizēt mielastus. Un tāpēc tas ir zīmīgi, ka tieši šī praktiskā galda kopība ar svešinieku ir tā, ka spēkšņi atver acis. Un, kā jau teicu, viņi atpazīst Jēzu. Tas vārds, kas tekstā lietots, tieši to arī nozīmē. Nevis redzēt, bet pazīt, atpazīt. Tas, par ko līdz tam intelektuāli viņi tur ir runājuši, par ko bijuši varbūt pat strīdi, tas pēkšņi garīgi kļūst uztverams, kā kaut kas absolūti īsts, reāls, šeit un tagad klātesošs. Un vienlaikus, un to Lūkas evaņģēlijas tūdaļas teicis piebilst, ka viņu acīm viņš kļuva neredzams. Viņu acīm viņš nav vairs redzams. Tātad no vienas puses viņš tiek atpazīts, Jēzus tiek atpazīts, no otras puses ar acīm viņš vairs nav redzams, uz galda ir maize un vīns, šeit ir pazīstams piedzīvojums un noris. Mēs zinām, ka viņš ir mūsu vidū, bet fiziski viņu redzēt nevaram. Un tad mēs varam nojaust, ka, protams, sarunas pie galda turpinās. Piedzīvojuši šo mistisko brīdi, mācekļi mācās tagad pilnīgi jaunā gaismā interpretēt ne tikai Jēzus dzīves noslēgumu, par ko viņi runāja ceļā, bet nu viņi sāk savādāk mēģināt saprast arī šo savu pieredzi. Kas tad ar viņiem šajā dienā noticis? Izrādās, tas bija nevis kāds svešinieks, tas bija pats Kristus, kas gāja kopā ar viņiem. Tas bija pats Kristus, kas viņiem skaidroja, ko nozīmē viņa nāve un augšām celšanās. Viņi saka, vai tad mūsu sirdis nedega, kad mēs dzirdējām, kā šis svešinieks mums skaidro rakstus, kā viņš dod mums cerību un kā viņš palīdz mums saprast, kas notika. Kādā veidā jāsaprot tie notikumi Jeruzalemē šajās dienās? Vai tad mūsu sirdis nedega? Tā taču bija paša Kristus gara, svētā gara iedvesma. Te jau bija tas mirklis, kurā Dievs pats ar mums atkal runāja. Pēc šīm zīmīgajām vakariņām mācekļi izlēmj tūdaļ doties atpakaļ uz pilsētu, pievienoties pārējiem ar šo skaidro, nu jau viņu pieredzē balstīto atziņu, ka tā pat tiešām ir taisnība, ka Kristus nav kapā, ka kaps tiešām ir tukšs tieši tā, kā tās sievas un vēlāk pārējiem mācekļi liecina. Mēs zinām, tagad mēs zinām, ka viņš pat tiešām ir droši vien parādījies arī Simonim un pārējiem, jo mēs arī viņu pazinām savā vidū. Mielasta laikā, kopīgā lūkšanā, maizes laušanā, mēs sapratām, mēs piedzīvojām.
redziet lieldienas, aicina mūs visus mācīties ieraudzīt, atpazīt un atšķirt to, ko baznīca un arī svētie raksti paši sauc par garīgo realitāti, garīgo pasauli, Dieva valstību un Dieva pasauli. Un šī pasaule pastāv nevis kā vēl viena fiziskā pasaule vai kā fiziskās pasaules daļa kaut kur atsevišķās vietās. Bet tā ir realitāte un pasaule, kas ir klātesoša pilnīgi visur un vienmēr. Un šī garīgā pasaule tā visspilgtāk atklājas tieši tur, kur ir mums iespēja piedzīvot cilvēcīgas attiecības, tur, kur mēs sarunājamies, tur, kur mēs piedzīvojam mīlestības caurstrāvotu kopību, kur mēs saprotam, kas mēs esam. Ne tikai gaļas gabali, kas vazājas apkārt pa šo pasauli. Mēs esam cilvēki. Un mūsos ir mūsu garīgā daļa. Lutera pieminētajās brālīgajās sarunās mēs sākam apjaust, ka šajā pasaulē nozīmīgas ir ne tikai taustāmās lietas, kuras mēs varam aptaustīt, bet ka mēs dzīvojam no tā, ka mēs piedzīvojam garīgās īstenības, jēgu, mīlestību, Dieva klātbūtni, svēto garu, Kristu, kas ir dzīvs un klātesošs un darbīgs. Redziet, kamēr mēs mēģinam atrast kādus fiziskus objektus šai pasaulē, kur tad Kristus ir palicis, kāpēc tas krusts vai kaps ir tukšs, mēs skatāmies uz lietu vienā veidā un daudz, kas mums nav saprotams. Bet tad, kad mēs atklājam pašu pieeju Dieva valstībai, Dieva klātbūtnē, viss nostājas savās vietās. Lūk šiem mācekļiem tas notika, mēs varētu sacīt, svētā vakarēdienu laikā. Tas notika tajā brīdī, kad viņi svinēja šo mīlestību. Viņi pēkšņi saprata, sajūta, piedzīvoja. Viņi pazina, atpazina garīgās pasaules īstumu. Vēlreiz tā nav fiziska pasaule, bet tā ir vēl īstāka. Par to, ko rokas var aptaustīt. Jo cilvēku Jēzu var piesist krustā, bet augšām celto kungu vairs nekas nevar aizkavēt. Un visi mūsu dzīves svarīgākie notikumi un piedzīvojumi notiek nevis fiziskajā, bet tieši šajā garīgajā līmenī. Jā, šiem mācekļiem ceļā uz Emausu, tādā netiešā veidā piedzīvojot dievkalpojumu ar sprediķi, svēto rakstu skaidrojumu, vēlāk vakarēdienu, kopīgo mielastu. Caur šo dievkalpojumu viņiem pavērās loks uz garīgo īstenību, un kopš tā mirkļa no šīs garīgās pasaules viņos ieplūda aizvien lielāka skaidrība un pārliecība. Nevairs tas, ko citi saka. Es pats to zinu. Kristus ir dzīvs. Viņš ir mūsu vidū. Viņš turpina darboties, viņš turpina mācīt, viņš turpina skaidrot rakstus, viņš turpina darīt brīnumus cilvēku dzīvēs. Un tā nav tikai valoda, tā ir īstenība. Un lieldienas ir iespēja arī mums katram, mācīties šo garīgās pasaules klātbūtni pieredzēt. Un man liekas, tas būtu viens ļoti labs novēlējums, ko mēs varētu novēlēt viens otram šajos svētkos. Nevis tā mazliet klišejiski, nu, lai tev gaiši un svētīgi šie svētki, tas, protams, ir ļoti jauki, ka mēs tā viens otram novēlam. Bet varbūt mēs varam novēlēt, lai šie ir svētki, kuros tu vari sajust, cik dzīva un spēcīga ir garīgā pasaule,
cik dzīva un spēcīga ir tā pasaule, kurā Kristus ir iegājis savā godībā. Caur visām ciešanām un nāvei viņš ir iegājis tajā pasaulē, no kuras viņš mūsu dzīvē ir klātesošs. Lai mūsu acis atveras un lai mēs atpazīstam viņu. Arī šodien, arī šeit, arī katrs savā dzīvē. Lieldienas mums piedāvā šo iespēju. Būtu jauki, ja mēs varētu tam atsaukties un sacīt patiesi. Tas ir noticis arī ar mani. Āmen.